Re, viss ēters ir te! No šodienas gāzes sadales sistēmas operators Gazprom mācībās izspēlē scenāriju enerģētikas krīzes iestāšanos Latvijā. Scenārijs paredz rīcību gadījumā, ja gāzes visiem iedzīvotājiem vairs nepietiek. Un par to plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Šī neesot gatavošanās drīzai krīzē vai kā citādi. Tomēr kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā uzņēmumā domāts par iespējamiem apdraudējumiem. Scenārija paredz arī rīcību ļoti grūtos gadījumos, kad gāzes patēriņš jāsamazina pat uz pusi. Reaģēšanas plāni paredz arī nodrošināmo lietotāju grupas, kurām gāze netiktu atslēgta, kā piemēram mājsaimniecības, slimnīcas, skolas un cietumus. Scenārija paredz, ka pirmie, kuriem būtu jāsamazina gāzes patēriņš, būtu uzņēmumi, kur darbības pārtraukšanai nav kritisku seku. Mēs gribam pārbaudīt mūsu gatavību krīzes reālās krīzes apstākļos, operatīvi apmainīties ar informāciju, pārbaudīt arī darbinieku gatavību, rēģēt, izrēķinam ikdienas maksimāli pieļaujamu patēriņu, respektīvi dienas patēriņš, ko nedrīkst pārsniegt. Un izsūtam visiem iesaistītiem lietotājiem to informāciju ar piebildi, ka ir krīze, šajā gadījumā tur būs ar lieliem burtiem rakstīts, ka tas ir mācības, un kā rezultātā viņiem nosacīti, šoreiz nosacīti, jāsamazina patēriņš. Šīs ir pirmās šāda veida mācības uzņēmumā. Tajās iesaistīt arī ekonomikas ministrija. Tajā skaidro, ka to norisi motivējis Krievijas sāktais karš, bet iepriekš minētais scenārija ir galēji. Un pat ja pārtrūktu visas gāzes piegādes pilnībā, drošības spilvens ir liels, uzsver ministrijā. Ja visas trubas plīst, mēs paliekam izolēt tikai Latviju, tad es gribētu teikt, ka ar to gāzes apjomu, kas jau šobrīd ir iesūknēts Inčukalnā, mēs spētu izdzīvot visu gadu, ne tikai šo ziemi. Tie kritēriji neatbilst, un tie kritēriji šobrīd arī šajās krīzes mācībās ir izdomāti, tādi, kādi faktiski šobrīd nepastāv. Līdz ar to šobrīd runāt, ka mums ir pirmskrīzes situācija nav, tāpēc, kad mēs esam gan vēl tālu no šiem kritērijiem. Mērķis ir pārbaudīt, cik veiksmīgi notiktu krīzes saziņa, kā gāzes sadales sistēmas operators sazinātos ar atbildīgo ministriju un kā ministrija ar valdību. Uzņēmums Gaso nosūtīs e-pastus 1500 lietotājiem, lai vērtētu viņu atsaucību iespējamas krīzes gadījumā. Mācības beigsies piektdien. Dāvids Frenenfelds, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.